Re, viss ēters ir te! Jo pēc dažām stundām pulksten 11. Rīgas domas pārstāvji atklās jaunizbūvēto veloceļu centrs Ziepniekkalns. Ar izbraucošo maršrutu tas vedīs no centra gar Latvijas Universitātes akadēmisko centru Torņikalnā līdz vienai no lielākajām Rīgas apkaimēm, proti Ziepniekkalnam. Šis veloceļš ir tikai viens no elementiem plašākā Rīgas un pierīgas sabiedriskā transporta sistēmas reformā jeb zaļināšanā, kam no Eiropas komisijas atveseļošanas un notrības mehānismi ir paredzēta nepilni 300 miljoni eiro. Šorīt plašāk mēs izvaicāsim pilsētas vicemēru satiksmes infrastruktūras jautājumos Vilni Ķirsi. Labrīt! Labrīt! Varbūt ar velo esat ieradies šorīt pie mums? Nē, bet braukšu ar velo šodien atklāšanā. Jā, būs šī lieta par veloceliņiem, ja runājam, tad, protams, ka tie ienāk pilsētā pamazām. Velo braucējiem vienmēr šķiet, ka to ir par maz, autobraucējiem vienmēr šķiet, ka to ir par daudz, vismaz, ja tās ir braukšanas joslas, kas uz tā rēķina tiek sašaurinātas. Kā jūs redzat strateģiski, kā atbildīgais par šo sfēru raugoties, kā mums ir ar veloceļu proporcijas veselīgumu Rīgas satiksmē pašlaik? Nu, iepriekšējos gados, jāatzīst, šajā jomā varbūt ir iekavēts un lietas notiek, bet, protams, ka viņas nevar notikt pārāk strauji. Mēs pieejam sistēmiski. Šovasar plus mīnus 20 km ir uzbūvēta ne tikai Ziepniekkalna, arī Imanta Daugavgrīva. Tiesa gan tur atklājas piesārņojums daļ, kā nāksies darbus nedaudz atlikt. Jā. Bet skaidrs, ka jāiet ir soli pa solim, arī šajā atjaunošanas noturības mehānismā ir paredzēti finansējums. Tad 60 km mēs esam izveidojuši Rīgā speciālu velo nodaļu, jā, kas sistēmiski ar šiem jautājumiem strādās. Nu, vienkārši soli pa solim ir jāiet uz priekšu. Ja, bet nu, tas, kā es redzu tomēr šo mērķu sasniegšanu, klimata un citus, tomēr liekot lielāku uzsvaru uz sabiedrisko transportu, jo Rīga, nu, nav tikai Rīga, apmēram 100 tūkstoši automašīnas katru dienu no rītiem iebrauc Rīgā, vakarā izbrauc ārā, un nu, mēs viņus diez vai varam Olēnas vai Jelgavas vai Siguldas iedzīvotājs uzsēdināt uz velo. Jā. Tā kā šeit mums ir jādomā par tādu simbiozi ar sabiedrisko pasažieru vilcienu, jā, lai būtu ērti, lai arī būtu ērti pārsēsties, vienota biļete būtu, jā, ar vienu biļeti varētu braukt gan Rīgas sabiedriskajā transportā, gan vilcienā un tā tālāk. Jā. Bet jāstrādā ir visos virzienos, to mēs arī darām. Jā, nu tā dēvētais park and ride, jeb atstāja automašīnu un brauc tālāk ar sabiedrisko transportu princips. Tāpat joprojām jau gadu gadiem par to runā, bet kā nerealizējas, tā nerealizējas. Jā, tā problēma ir sekojoša, kad problēma atrodas ārpus Rīgas, jā, jo šiem park and ride'iem nav jābūt Rīgā. Nu, nav neviens iemesls, kāpēc vajadzētu braukt ar mašīnu, piemēram, līdz Alfai, jā, un, teiksim, traucēt mieru un Juglas teikas iedzīvotājiem. Tam park and ride'am būtu jābūt pie Rīgas robežas. Bet, teiksim, tas būtu jārealizē vai pie Rīgas pašvaldībām, teiksim. Un tās ir negribīgas? Nu, viņas jau necieš no tās problēmas. Tā problēma jau atrodas Rīgā, bet risinājums atrodas ārpus Rīgas. Uz ko es skatos cerīgi un ar ko plānoju runāt ar jauno satiksmes ministru, kad pasažieru vilciens vai Latvijas dzelzceļš varētu šos park and ride taisīt, jo viņiem būtu jābūt pie dzelzceļa stacijas, un tas jau pēc būtības ir klients. Viņiem, ja tas cilvēks atstātu mašīnu, iekāptu. Un dzelzceļš jau gan būsim godīgi neiet no visām pusēm Rīgā iekšā. Nu, pārsvarā no visām iet tur, kur neiet. Piemēram, no šīta IKEA virziena mēs plānojam no būvēt virzienu. Šo metrobusu līniju. Jā, nu, tas ir tas stāsts, ja, ka atsevišķas iecēras ir vēl kaut ko jaunu būvēt, metrobusus, ja, kas ir speciāla josla, kas tieši kur kursē šis vidēji draudzīgais transports. Bet cik tas ir tāla perspektīva, ja mēs skatāmies šo atjaunošanas mehānismu, fondu mehānismu, ap 300 miljoniem, kā pieminējām, tas kādam periodam ir sadalāms un ar ko tad taustāmi sāksit? Jā, tad ir uzsākta jau šo projektu projektēšana. Jā, tātad ir veikts gan priekšuspētes, gan šobrīd ir tiek veikti iepirkumi, lai šos tehniskos projektus izstrādātu. Bet tad nosacījums, ka līdz 26. Gada pirmajai pusē ir jābūt šiem visiem projektiem gataviem. Jā. Nu, tas, ko es sagaidu šobrīd sarunas, ko arī Finanšu ministrija un Eiropas komisija saka, jā, dēļ šīs hiperinflācijas iespējams, ka būs plānu jāpārskata, jā, jo vairs par to finansējumu, nu, varētu būt, kad nevar realizēt visu, jā. Nu, šajā procesā vēl, šis process vēl ir priekšā, jā, bet 26. Gada sākums.
projekti gatavi vai jau Nē, nē, jau ir uzbūvēti. Jau faktiski viss ir īstenots dzīvē. Jābūt jau īstenotiem dzīvē. Es saprotu, ka viena no tām galvenajām lietām, kā jau mēs arī runājam šeit visu šo interviju sadaļu, ir radināt pie pārmaiņām cilvēkus, pie citas mobilitātes. Arī tiem, kas brauc no Pierīgas, bet kā tad jau tas arī nenotiks tā. Uzbūvējam, hops, tagad mainiet paradumus. Tas nozīmē, tas jau jāsāk būtu tagad pārmainīt, radināt, bet vai to ir iespējams izdarīt? Ņemot vērā, ka pašlaik droši vien ir ērtāk ar to savu privāto transportu tik līdz Rīgai, nekā nesinhronizētos sabiedriskos transportos pārsēstīt. Jums taisnība, tas ir pamatīgs darbs, soli pa solim radināt. Ne visi būs gatavi braukt ar velo, savukārt visi var braukt ar sabiedrisko transportu. Ir soli pa solim jāuzlabo, jārada ērtāks pieturvietas, biļetes vienotās, cenu politika, tas, ar ko mēs tuvākā laikā plānojam nāk klajā ar jaunu mēnešu biļešu cenu politiku, veicinot tā kā tādu pastāvīgu lietošanu no tādas varbūt vienreizējas vai gadījuma rakstura. Nu, tās visas lietas jādara, solīt pa solītim un jācer uz rezultātiem. Tas, kas ļoti iegrieza Covid, ja, jo sabiedriskā transporta lietotāja skaits Covid ietekmē ļoti strauji nokrita. Mēs redzam, ka viņi nāk atpakaļ, bet viņi nāk ļoti lēnām, ja, jo tādī Covid laikā viss tā tīri, nu, varbūt domās uzskatīja, ka sabiedriskais transports ir tāds perēklis, ja, slimības. Bija jau arī, ja cilvēki bez maskām un bez labas ventilācijas. Nu, bija droši vien daudz perēkļu, bet daudz, kur nemaz masku varbūt nevilka. Tā vismaz bija vieta, kur bija obligāti šai maskai jābūt. Bet jebkurā gadījumā tas ļoti iegrieza. Kas pašlaik ar cenām un dotācijām satiksmē ir vajadzīgs papildu arī klāt? Reisu skaits, es saprotu, tāpatās uz tā rēķina, uz to samazināšanas rēķina tiek taupīts. Šobrīd problēma tiešām ir daļa šīm energo cenām, jo arī Rīgas satiksme ļoti daudz patērē energo resursus un atsevišķās stundās, kad te bija pirms kādu mēnešu, ja nemaldos, bija 50 eiro pa megavatu stundu, ja, bet nācās varbūt kaut kur vairāk izmantot degvielu, kas nu, no tāda klimata viedokļa nepareizi. Ja. No tā cieš, bet mums ir šādi tādi piedāvājumi, kā to jautājumu risināt un kā tomēr šo reisu skaitu celt atpakaļ, varbūt veicot tādus saliktos reisus, ja, nebraucot, piemēram, vienam autobusam no Rīgas robežas līdz centram, bet varbūt pārsēdinot uz tramvaju vai citu transporta līdzekli, kurš brauc ātrāk. Bet tam ir vajadzīgs, lai mēs izveidotu šo te stundas biļeti. Ja, ir plānā, ka mēs vispār pārējām tikai uz stundas biļeti, lai cilvēks radinātu pārsēsties drošāk, ja, lai nebūtu jāmaksā pa vienu un otru braucienu, bet varētu droši skatīties kā ērtāk. Nu, jā, kur ir vesela? Būtiski noteikti ir sinhronizācija, lai pārsēžoties nav jāgaida arī pusstundu. Arī, protams. Bet tomēr jautājums, kas notiks ar biļetēm? Vai ir plānots biļešu cenas mainīt, atstās tādas pašas? Mēs pavisam drīz, es teiktu, tuvāko divu nedēļu laikā nāksim klajā ar piedāvājumu, kā mēs to redzam. Es negribētu šobrīd vēl izpaust, bet tas būs saistīts gan ar šīm stundas biļetēm, gan ar mēnešu biļešu cenu politikas maiņu, padarot to izdevīgāku pastāvīgiem lietotājiem. Nu, jā, šajā virzienā mēs strādājam. Pielāgots arī biļešu tips stundas biļetes, kā sacījāt. Jā. Ja par infrastruktūru un tās izbūvi runājam, tiem darbiem, kas pašlaik jau notiek dažādas lielās būvis, kā mēs zinām, pilsētas teritorijā top, gan tāpat Rail Baltica, gan arī Ziemeļu šķērsojums, Sarkandaugavas pārvads beigās. Kā ir ar šīm lielajām projektiem? Vai nebūs tā, ka šī ziema var likt no arī šīm pilsētas budžeta maciņa kabatām kaut ko ņemt nost, lai risinātu akūtos sociālos jautājumus, jo, kā mēs zinām, tās prioritāšu pārbīdes no, pabalstu šajās jomās diezgan akūtas kļūst. Jā, nu, šie projekti, viņi iet pēc atsevišķas, teiksim, budžeta līnijas, viņi tiek finansēti vai no Eiropas naudām, jā, vai no valsts, teiksim, aizdevumiem. Mēs savā ziņā neskatām. Mēs viņus nemaz nevaram, pat ja gribētu, mēs viņus nevarētu pārvirzīt, jā. Nu, šīs būs arī tomēr, ja šīs būs, teiks, būvētas, tad cilvēkiem ir darbs, jā, kas
ir nemazāk svarīgi. Ja? Un, es domāju, šis virziens jāturpina. Nu, attiecībā uz šīm būvēm viss norisinās daudzmaz pēc plāna. Kādā stadijā ir Sarkandaugavas pārvads? Sarkandaugavas pārvads ir pirms nedēļas izturējis eksāmenu, proti šo te slogošanu ir atzīts par drošu. Un, nu, mēs ejam uz to, ka uz valsts svētkiem viņu varētu atvērt satiksmei. Viņš pilnībā vēl paliks varbūt kaut kādas detaļas, tur apzaļimošanas darbi un tādas lietas, ja, bet kustībai varētu būt jau uz valsts svētkiem pieejams. Kā ir ar citiem projektiem? Brasas tilts, piemēram? Brasas tilts, kā redzams, darbi notiek ja, ļoti aktīvi un strādājams to, lai uz dziesmu svētkiem nu, cilvēki ar tramvaju varētu braukt un baudīt šo svētku. Tas ir nākamā vasara. Tas ir nākamā vasara. Ceļš no lidostas uz Rīgu, Rīgas vizītkarte. Nu, daudz krunkas tajā vizītkartē joprojām ir. Neglītas. Jā, bet mēs pie tā strādājam, kā redzam, tad šovasar Kalnsiema ielā jā, tika veikti seguma atjaunošanas darbi arī pagājušo gadu. Un šogad mēs esam divreiz vairāk veikuši šos seguma atjaunošanas darbus nekā pagājušo gadu. Attiecībā uz ietvēm pat trīsreiz vairāk. Jā. Šī te daudzās Rīgas apkaimēs ir šī te dubļēna grants ceļa. Mēs veicam šo te dubultās virsmas apstrādi. Šogad tās bija jau 36 ielas. Jā. Tā kā darbi noteikti, protams, ka ir ļoti daudz tāpat vēl problēmas, jā, bet nu risinam. Ja kādam šķiet, nu, tieši manā ielā ir tā visbaismīgākā iela, piemēram, tāda posma, kas sen prasās kliedz pēc salabošanas, ir joprojām atvērts arī kāds telefons, kur to var ziņot un kur tas tiks sadzirdēts arī, nevis tikai pielikt ķeksis, jā, ir uzklausīts. Jā, tātad var rakstīt gan satiks departamentam, gan ir satiks vadības centrs, ja nemaldos tālrunis bija 8000-3600, jā, bet, nu, skaidrs, ka tās problēmu loks ir gan liels, iespējas risināt, protams, ir, bet nav visaptvarošs. Starp citu, tuvākajā laikā mēs esam veikuši tādu Rīgas ielu skanēšanu, un tuvākā laikā mēs nāksim klajā rezultātiem, kuros varēs redzēt, kāds tad ir Rīgas ielu stāvoklis kopumā. Un turpmāk mēs plānojam tieši arī pēc šīs skanēšanas rezultātiem izvēlēties nākamās sezonas darbu, teiksim, vietas. Sarunas noslēgumā pavisam īsi. Ziema, nu, visticamāk, nav aiz kalniem. Protams, nevaram zināt, kad pirmais sniegs būs. Rīga būs gatava vai būs kaut kāda pārsteiguma? Nu, Rīga būs gatava ziemai, bet nu, jāskatās, kā bija pagājušajā gadā. Atceramies, ziema sākās ar četrām oranžām dienām un vienu sarkano dienu, ja, kur nosnīga vienas nedēļas laikā vairāk sniegs kā iepriekšējā gadā visas ziemas laikā. Ja. Tā kā nu, ir droši vien robežas, bet esam gatavībā. Lai piepildās, lai izdodas, varbūt nevis lai tās oranžās un zarkanās dienas piepildās, bet lai piepildās tās gatavības fāze, tad, kad nāks likt to lietā. Paldies, kā atnācās šorīt. Paldies. Paldies. Un tad veiksmīgi mīšanos tajā velo braucienā. Tātad velo celiņš, velo ceļš, pat kā tas tiek saukts. Es vedīs no centra uz Ziepniekkalnu, centra Ziepniekkalns, tā tas arī saucas, tiks atklāts šodien jau pulksten 11. Tas ir viens no tādiem velo infrastruktūras jaunākajiem.